Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk, raidījums Talants tev līdzās. Studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski vada un organizē Severīns Kaužēns. Daudz laimes dzimšanas dienā. Šodien Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes svin 25. Dzimšanas dienu un tāpēc viesos ir tās valdes priekšsēdētāja. Jā, un paralēli visam vēl arī studē. Jā, rehabilitācijas fakultātes studiju programmā fizioterapija, trešajā kursā. Sveika, Linda Skūme. Sveiki. Kā jūties? Ļoti labi. Dēļ tā, ka pavasars vai dēļ tā, ka 25 gadi? Gan. 25 gadi, teiksim tā, vai tik tās nav zelta kāzas un tāds skaitlis? Tas nebija gan sudraba kāzes vai kaut kas sudraba tāds? Nezinu, bet kaut kas ļoti tāds zīmīgs, iespaidīgs, jā. Zīmīgs skaitlis. Un es pieļauju iespēju, ka lielākajai daļai no Stradiņu universitātes studentu 25 vēl nav nemaz. Jā, tā varētu būt, jā. Kādas tavas pārdomas par skaitļiem, vecumu un tā tālāk? Nu, skatoties to, ka šogad ir Latvijai 100, tad pašpārvaldē 25 neliekās tik daudz. Bet tomēr skatoties uz to, kā arī tu minēji, ka studējošajiem ļoti daudziem nav vēl pat 25, tad tas liekas diezgan ievērojami daudz, diezgan ilgs laika periods, lai daudz ko varētu sasniegt un panākt, jā. Daudzi, mēs jau to tā kā tikko konstatējām, ir jauni, jaunāki par 25 gadiem. Tavuprāt, bieži vien ir tādi amati arī valstī, kur vecumu prasa. Nu, jābūt valsts prezidentam, bet noteikti vecumu. Tavuprāt, vecums vispār kaut ko nosaka, vai tomēr ir cits īpašības, cits parametri, kas ir būtiski? Ja tu man šo jautātu pirms 4 gadiem, es teiktu jā, bet ja tu man jautātu šobrīd, es teiktu noteikti nē, jo tas ir tas, kā tu pats izdzīvo to dzīvi, kāds tev ir pieredze, cik daudz tu riskē un dari, un tas ir būtiskākais, kas izveido to, kas nosaka tevi kā cilvēku, kā izaugsmi, nevis tas tavs vecums, cik ilgi tu esi nodzīvojis. Pirms 4 gadiem pieļauju iespēju, par to mēs vēl parunāsim nedaudz pēcāk, tas acīm redzot bija laiks, kad tu pati startēji studējošo pašpārvaldē. Jā, pirms es startēju. Pirms tu startēji. Raidījumā Talants tev līdzās, iespējams jau tu zini, ir viens saglabājies no vairākiem. Viens saglabājies ir topa jautājums par bērndārzu. Vai tu esi gājis bērndārzā? Jā, es esmu gājis bērndārzā. Un? Nosaukums. Pirmās domas, sajūtas, kas tur... Bērndārs, tas bija tik sen, liekas, ka vairs nav patiesība. Nē, man bērnība, ar bērnību cestās ļoti daudz labs atmiņas. Bērndārs gāja Laismiņā, Imantā, netālu no arī Imantas vidusskolas. Un bērndārzā bija daudz visādu piedzīvojumu, tur arī satiku savu šī brīža labāko draudzeni, bet tas nebija tik spilgt, kā šobrīd es teiktu, piemēram, par universitāti. Un tā draudzība no bērndārzas turpinās? Jā. Tas ir, teiksim tā, daudzus gadus. Mūsdienās tā nav, teiksim tā, varbūt tā tipiskākā parādība. Jā, es piekrītu. Kādas īpašības ir vajadzīgas, lai ilgu draudzību noturētu? Es domāju, ka tas ir ļoti atkarīgs no tā, kādi ir abi cilvēki, rakstura īpašības. Šoreiz varbūt pat teikt, ka nevairāk pretpolu pievēlkās, bet ka ir kaut kas, kas ir atšķirīgs un ir kaut kas, kas ir kopīgs. Un ir tas viens domgājiens, kas tur cilvēks kopā. Es pieļauju iespēju, ka bērnās bija viens domgājiens. Kaut ko, teiksim tā, nu, varbūt meitenēm tas nav tik tipiski kaut ko savārīt kāds pods. Nu, es nebiju tā, no tiem bērniem, kas baigi podas vārīja, bet vairāk teikt, varbūt bija tā klusā, neitrālā, labāk pastāvēša maliņā, bet... Beigās vienāk savāks paraksts no visiem bērniem. Nē, tā nebija paldies. Pieprasot garāku pusdienas laiku.
Es pat nestreikoju par nekādām pusdienām. Bet kaut kas bija tāds, ka tur bija klikšķis, un tad mēs ļoti ilgi draudzējāmies, jā. Bērnārs kaut kad beidzās noteikti, pieļauj iespēju, ne, nu, teiksim, tā sapņu līmenī jau ar visu dzīvi. Skola? Skola nākamā bija arī iepriekš minētā Imants vidusskola. Mācījos tur līdz 6. klasei, arī 6. klasi ieskaitot. Un pēc tam 7. klasē pārgāju uz Rīgas valsts vācu ģimnāziju, kas agrāk bija Āgedas kalna ģimnāzija. Un pabeidzu vācu ģimnāzijā 12. klasi. Raidījums tālāns ar līdzās izmanto ļoti uzticams savots, ievācot informāciju visbiežāk. Tā ir māte Google vai Wikipēdija vai Facebook profils. Tur, protams, Rīgas valsts vārdu ģimnāzija norādīta Rīgas Imants vidusskola, tu esi noklusējusi. Tagad šis ir laikam pirmpublicējums, kad mēs uzzinām to, kas tavā CV varbūt nav rakstīts. Vai tu, es ir tā, kā tu izmanto sociālos cīklus, cik tu daudz, jo, teiksim, tagad tev ir, nu, vismaz Stradiņu universitātes līmenī ļoti publisks amats, un, ja paskatāmies Latvijas studentu tādā kartē, tad, protams, Stradiņu universitāte kā trešā lielākā valstī, nu, protams, arī studējošo pašpārvaldi spēlē ļoti pamanām lomu. Vai tev ir tāds iekšējais kodeks? Un to es daru, to es laikoju, to es šēroju, vai to nu gan nē. Tieši sociālajās tīklos. Lai arī gribētos, jā. Iekšējais kodeks. Nu, ja man būtu, tad es nezinu, vai es atklātu. Bet, nu, mēs vienkārši varam skatīties, izsacināt, šitā bija forša lieta, bet nu, Lindas Kulma nenolaikoja. Nē, noteikti tā nav. Man tas skatījums uz sociālajiem tīkliem ir... Jā, kad kļūtu tur Twitters populārāks, man reiz vajadzēja būt Twitterī, bet nebija atbilstošais mobilais telefons, lai varētu jebkurā brīdī to informāciju iepostot, vai Instagrams, vai Facebooks. Facebooks tiešām aktīvāks sāka palikt tad, kad es atnācu uz universitāti, jo tā ir tā platforma, kuru izmanto pašpārvalde arī. Par pārējiem sociālajiem tīkliem, piemēram, Instagramā, nu, es neesmu tiem cilvēkiem, kas var ik minūti rādīt, ko es daru. Man vairāk patīk, nu, varbūt man tāda īpašība, vairāk patīk būt noslēgtai, noslēpumainākai. Baigi daudz par sevi nepatīk stāstīt, jo man vairāk patīk uzzināt par citiem. Es pieļauju, ka daudzas lietas uzzinās jaunas cilvēki, kas šo klausīsies. Bet nē, es noteikti ar tādām lietām, kas ir visiem saistošas, es dalos. Tas pats Instagrams, es bildes nelikšu katru dienu, bet es likšu kaut ko, kas man ļoti patīk, vai ir tūs, vai kaut kādā citādā mērā. Liekas, kad ir jānum publicē. Taču par to laikošanu, nezinu, varbūt ir reizēm intuīcija, kad, nu, liekas, kaut ko vajag, kaut ko nevajag, bet es uz to tik ļoti tā neskatos, es vairāk ir, es skatos to Facebook sienu un es domāju par to informāciju, kur es saņemu, nevis ko es nolaikošu. Lai gan ir arī zināms, ka, nu, tā laikošana arī diezgan svarīga. Palīdz statistikai nedaudz. Jā. Es tevi, ja es gribētu uzzināt, ko tu esi pirms mēneša ēdus vakariņās, tad es paliku žēl, jā, tas bija tieši man interešu objekts. Intervijā Rīgas Stradiņu universitātei, ja jau runājam par ēšanu, tur man, jā, likās tad interesanti tava atbilde par ēšanu, cits starpā iesaka arī šo interviju vienkārši ar, jā, kal ar Googles palīdzību atrast, ierakstiet Lindas Kulma un interviju uzreiz pašā augšā ir. Es, ka tu labāk, nu, teiksim tā, es pārfrāzēšu ļoti viegli prātīgi interpretēšu, nu, ka tu, okay, tu labprāt kaut ko varētu uzgatavot, bet, nu, tas nebūs tas, kas, teiksim, tev tā prioritāte. Jā. Tā, teiksim, mēs saprotu modernā sieviete 21. Gadsimts, bet netipiska atbilde. Jā. Bet tev jau varbūt kāds par to komentējis.
Nē, man nav. Un, es nezinu, man agrāk likās, ka man varbūt būtu jākaunās par to, ka, vai es nezinu, jāuzmanās, ka neviens, kas ko padomās, ka es kā sieviete, kurai nepatīk gatavot. Bet nav tā, ka man nepatīk. Man patīk, bet es uzreiz, es esmu tāda kā schēmotāja, es uzreiz domāju, ja es tagad gatavošu kaut ko, cik daudz man laika aizņems sagatavoties, pagatavot, un tad es ēdīšu, un tad cik garš tas process ir. Un tieši šajā brīdī, kā piemēram arī vadot pašpārvaldu vai pirms tam iepriekšējos gadus iesaistīties pašpārvaldē, tas bija laika jautājums, cik daudz laika man ir, cik daudz es varu veltīt tā kā ēst gatavošanai un cik daudz es varu to laiku veltīt kaut kam produktīvākam. Taču par to pašu ēst gatavošanu, ja man ir laiks, man tiešām patīk, varbūt es neesmu to pamatēdienu gatavotāja, bet man ļoti patīk gatavot dažādas kūkas vai kaut kādas smalkmaizītes vai kaut ko tādu konditorijas, jā, vairāk izstrādājums. Tad tas vakars, kad Rīgas Tradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes valdes sēde notiks, un tu būs atnesus kūku, lūdzu Labi, es tev padomsim. Mēs labi ieradīsimies nobaudīt un varbūt pat iemūžināt, un tad mēs varētu publicēt to fotogrāfiju. Jā, tas būtu ļoti rēts gadījums, bet ja tāds notiks, es noteikti tā došu ziņu. Tāds kolektīvā bildi ir okay, kopējā publicitāte. Mm-hmm. Vai šī, ko tu nosauc par schēmošanu, vai tas, es esmu par sportu, mm-hmm. bet vai tas no sporta nāk? Iespējams, ka jā. Jo... Tādēļ saplānot dzīvi, lai pirmā kārtām visam laiks pietiek, otrām kārtām, nu, sports tam ir kaut kā, noteikti, kaut kāds īpaši meņu arī no ēšanas viedokļa, arī tāda kārtība. No ēšanas viedokļa sports es neteiktu, jo tad, kad tu esi skolas vecumā un tu īpaši neuztver to kā profesionālo sportu, bet tomēr tā ir tava ikdiena, nedomā par ēdienu reizēm tādām un kādas ir sabalansētas uzturs un tādā garā, bet par vispārīgi par schēmošanu disciplīnu tādā garā tas noteikti ir mantots no sportošanas tādā ziņā, ka tev ir skola, basketbols, spēles, treniņi, viss tev ir salikts pa plauktiņiem un tu esi iegaistījā ritmā un režīmā. Izskanēja vārds basketbols vai basketbols tavā dzīvē parādījās no tava brīva prāta? Jā. Tu pati zināji, ka okay, ka vajadzētu? Mums bija bērnības tā kā draugi paziņas un vienai ģimenei bija gadu vecāks dēls, kurš ļoti sportoja, un es tagad iedzinoties vairāk manā ģimenē, man ir divas māsas, un es no tām divām māsām esmu tāda, nu, tā kā sportiskākā, bērnībā vairāk puiciskākā, un man ļoti gāja, nu, tā kā baigajā draugi bijām ar to puisi, un viņš spēlē basketbolu, es domāju, ka es arī gribu. Un tad no tā puiša es gan botas saņēmu, gan formu, un tad es mammai teicu, nu, nē, man vajag vajag spēlēt basketbolu, sāku otrajā klasē, mamma gan gribēja uz muzikālo, es jau tikko gribēju teikt, muzikālo pusi vilkt, bet man bija tas basketbols, nu, bija gan viens brīdis, kad bija paralēli labas lietas, bet tas basketbols ņēma virsroku. Māsas, labi, stāsts, protams, ir par tevi, bet māsas noteikti spēlēja violi un dzied kori, un tu spēlēji basketbolu. Lielā māsa spēlēja vienbrīd klavieres, tad viņa dziedāja korī skolā, tad viņa spēlēja kokli, vienbrīd arī spēlēja kokli. Wow, tad, nopietni. Jā, vienu gadu. Pirms es spēlēju kokli, es spēlēju arī vienu gadu flautu, un pēc tam spārgājis ģitāru gan 6 gadus, bet... Bet, 6 gadus. Jā. Un mazā māsa arī skolā korī gāja, vēl projām iet, piedalīsies šogad dziesmasvētkos. Un viņa arī izmēģināja violi, klavieres, ģitāru, visu kaut ko. Un nu, mēs vispusīgi izpušamies. Vai tas nozīmē, ka nu jā, ģitāru vai tur arī kaut kur varbūt klavieres ir pavīdējuši kaut kur? Man tieši? Jā. Man patika klavieres, bet nē, es negāju. Nē, vienkārši tu zini, ka Rīgas Tradiņu universitātes ēdnīcā ir brīnišķīgs klavieres. Mm-hmm. Dažu labu mūsu raidījumu viesi nav izdevies man izprovocēt, lai tur iet uzspēlē, bet Ričards Tauriņš ir tāds dzirdēts. Viņš mākslēt spēlē ģitāru.
Ja godīgi, es pirmo reizi to dzirdu. Jā, un es tagad domāju, vai raidījums talants tev līdzās nevarētu noproducēt mazu ansamblīti. Jā, bet par to mēs parunāsim aizkadrā, un tagad neliela pauze, kurā mēs uzzināsim to, ka Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldi, jā, ir ierakstīta loģiski. Loģiski ir ierakstīta Rīgas Stradiņu universitātes vēsturē. Un fragments no viena sižeta par Rīgas Stradiņu universitātes vēsturi. Atjaunojot valstisko neatkarību, pārmaiņas piedzīvoja arī Rīgas medicīnas institūts. 1990. Gadā tas tika pārdēvēts par Latvijas medicīnas akadēmiju, kas atbilda vīzijai par vienotu medicīnas akadēmisko centru. Krītot Zelsa priekškaram, rietumu pasaules pieaugošā interese par jaunajām Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstīm ļāva Latvijas medicīnas izglītībai pieteikt sevi starptautiskā mērogā jaunā kvalitātē. Jau līdz ar pirmajiem neatkarības gadiem Latvijas medicīnas akadēmijā tika uzņemti ārvalstu studenti no Libānas, Vācijas un Bulgārijas. 1992. Gadā teju pēc 30 gadiem rektora amatā Vladislavu Korzānu nomainīja un par Latvijas medicīnas akadēmijas rektoru kļuva Jānis Vētra. Akadēmija strauji attīstījās. 1993. Gadā studentu pārstāvībai un tiesību aizstāvībai tika izveidota studējošo pašpārvalde. Tāpā arī virkne jaunu fakultāšu – māczinību, rehabilitācijas, sabiedrības veselības, bet 1998. Gadā tika pieņemts lēmums dibināt jaunu sociālo zinātņu fakultāti. Šodien sociālās zinātnes – politoloģiju, ekonomiku un biznesa vadību, mārketingu un reklāmu, žurnālistiku, sabiedriskās attiecības, socioloģiju, psiholoģiju, sociālo antropoloģiju un tiesības zinātnes var apgūt Rīgas Stradiņu universitātes Eiropas studiju komunikācijas un juridiskajā fakultātē. Arvien pieaugošā daudzpusējā studentu interese un nepieciešamība paplašināt medicīnas, veselības un sociālās jomas studentu redzesloku noteica akadēmijas vadības ieceru to pārveidot par universitāti. 1998. Gada 5. Februārī Latvijas medicīnas akadēmijas satversmes sapulce pieņēma lēmumu pārveidot Latvijas medicīnas akadēmiju par Rīgas Stradiņa universitāti. Rīgas Stradiņa universitātes neatlaidība kļūt par līdzvērtīgu spēlētāju Eiropas valstu saimē noteica nepieciešamību paaugstināt studiju kvalitāti. 2002. Gada sākumā līdz ar visu programmu oficiālu akreditāciju Rīgas Stradiņa universitāte kā pirmā augstskola Latvijā ieviesa starptautisko kvalitātes vadības sistēmu. Pēc diviem gadiem Itālijas pilsētā Boloņā Rīgas Stradiņa universitāte pievienojās Magna Charta Universitātum Lielajai universitāšu hartai, tādējādi apliecinot Rīgas Stradiņa universitātes piedarību Eiropas universitāšu saimei, kurā ir vairāk nekā 1000 dalībnieku. 2007. Gadā Rīgas Stradiņa universitātes satversmes sapulcē par jauno rektoru ievēlēja habilitēto medicīnas doktoru Latvijas Zinātņu akadēmijas īsteno locekli profesoru ķirurgu Jāni Gardovski. Viņa vadībā tika izstrādāta Rīgas Stradiņu universitātes attīstības stratēģija turpmākajiem 7 gadiem, akcentējot, ka universitātei jākļūst par mūsdienīgu prestīžu Eiropā un pasaulē atpazīstam universitāti veselības un sociālo zinātņu jomā, kurā galvenā vērtība ir cilvēks. Bet 2009. Gadā Rīgas Stradiņu universitātes ēku kompleks tika papildināts ar aulu, kas kļūp par visu svinīgo un zinātnisko pasākumu norises vietu. Lai veiksmīgi īstenotu Rīgas Stradiņu universitātes stratēģiju, 2010. Gada 17. Maijā tika parakstīta vienošanās ar Izglītības un zinātnes ministriju par Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējumu saņemšanu pirmā inovatīvā medicīnas izglītības tehnoloģija centra izveidai Baltijā. Šodien Rīgas Stradiņu universitāte ir kļuvusi par vienu no vadošajām un modernākajām universitātēm Baltijā, par flagmanu medicīnas izglītībā un augstskolu, kas piedāvā apgūt modernas sociālo zinātņu programmas. Pēdējos pāris gados Rīgas Stradiņu universitāte ir piedzīvojusi straujāko studēt gribošo jauniešu skaita pieaugumu. Ievērojam aug arī ārvalstu studentu skaits, ļaujot Rīgas Stradiņu universitātei pamatoti sevi saukt par līderi ārvalstu studentu piesaistē. Tāpēc uzsāktais darbs pie studiju kvalitātes un starptautiskas multikulturālas vides veidošanas turpinās. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās!
Patiešām šis ir raidījums Talants tev līdzās, un šodien svinam Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes 25. Dzimšanas dienu un svinību galvenā viešņa, tā teiksim, vaininieca gluži, tas nebūtu pareizi teikts, ir studējošo pašpārvaldes valdes priekšsēdētāja Linda Skulme, un esam uzzinājuši, ka es uzzināju vismaz gatavojoties šai sarunai, basketbols man nebija, tu un basketbols tu nebija paralēlas, mūzika, to es arī tā kā nebija man tādas aizdomas, vai ir kaut kas vēl? Ko tu varētu atklāt, kas līdz šim publiski nav izskanējis. Varbūt tu krāji markas? Nē, es nav tā nekrāju bijis markas. Tu kaut ko kolekcionē? Pašpārvaldes semināru bedžus varbūt vienīgais. Ā, tas nozīmē, ka to jau ir pietiekoši daudz. Nu, diezgan jā. Tas, ir tas, tas jau atkal temats ir studējošo pašpārvaldes posms. Jā. Mm-hmm. Bet atgriezīsimies nedaudz pie... Vāciskā. Es pieļauju iespēju, ka tev vajadzēja zināt vācu lodu. Ne. Nevajadzēja zināt ne. Vācu lodu. Tā laikā vēl nebija nosaukums? Nē, nebija. Bet tāpatās viņai tā skola bija novirzis, ka tev ir jāmācās vācu lodu, jo tā skola, viņa sāks tikai no 7. Klases un visi pārsvarā pārgāja uz vācu ģimnāziju no Āgenskalna sākumskolas. Jo Āgenskalna sākumskola bija līdz 6. Klasē, un tad no 7. Bija... Āgenskalna ģimnāzijā, kuru pārdēvēja par Rīgas valsts vācu ģimnāziju. Kaut kā tavā dzīvē, tad tā vācu valoda tur neparādījās, tu vienkārši varēji mācīties kā parasta mirstīgā, ja? Jā, es mācījos Imanas vidusskolā vienu gadu vācu valodu, bet man kaut kā viņa neaizgāja, viņa bija sarežģīta, un mēs tur mēģinājām lomas spēlēt Brēmenes muzikantiem, un tāpat man viņa likās ļoti, ļoti sarežģīta, un man ir tā, ka es neredzu lietām īsti pielietojumu vismaz tajā brīdī, tad man ir grūti kaut ko iemācīties, un tad man, jā, bišiņa tā vācu valoda aizslīdēja citās prioritātēs, vai vispār nebija no viena no prioritātēm. Un man nu, man ir aizdomas, man tie ir konfidenciāls dokuments no Rīgas valsts vācu ģimnāzijas mājaslapas internetā, un es pieļauju iespēju, ka tev vienkārši ļāva nemācīties vācu valodu, jo... Ja, es, ja tā ir tā Linda Skulme. Cita Linda Skulme negāties. Otrā vieta Kurzemes rajona sacenzībās ir taistu. Mm-hmm. Tad es redzu tos dokumentus, kurš apliecina, kāpēc tu varēji nemācīties vācu valodu, jo skolē noteikti bija vajadzīgi arī sportiskie labi rezultāti. Tur vācu valoda tiešām nebija obligātā. Viņi varēja izmantot mācīties kā... Otro vai trešo svešu valodu, ja tu nāci no citas skolas, kas nebija tā Āgenskalna sākumskola. Ja nāci no Āgenskalna sākumskolas, tad tev bezmaz vai bija obligāti tā vācu valoda. Skaidrs, tu tiki sveikā, un tev bija basketbols, un ja jūs ieguglēsiet Linda Skulme, tad es sākumā domāju, ka tev FIB meklē. Ak, des. Bet FIB izrādās nevis FIB ir, bet... Tur viens ība burtiņš jāpieliek, mm-hmm. tā ir starptautiskā basketbola federācija, pareizi saprot. Tu esi kaut kādās baigi lielās sacensībās piedalījusies, ka tavs vārds vēl joprojām parādās. Vienā vietā pat ne tikai augums, pat svars, man liekas, bija. Līdzīgi, ka dažiem citiem mūsu redzījuma viesiem, kur arī ar sportu nodarbojās, un tad viņu tie saucamie sportiskie parametri internetā paliek uz visiem laikiem. Jā, tā arī ir tieši tāpat ar šo internetu resursu, jā. Aptuveni 14-15 gadu vecumā sākās izlases spēles Latvijas izlases komandas basketbolā, un man bija tas gods būt kandidāts sastāvā gan pie gadu vecākām meitenēm, gan savā vecumā. Tas bija U16, nu tā arī visticamāk ir šis. Bija, kamēr es tev iedošu pēc raidījuma. Es atļaušos neņemt, es zinu, kas tur ir, jā. Un tad bija arī šo te kandidātu sastāvā, mēs braucām uz Baltkrieviju un uz citām kaimiņu valstīm, kur mēs trenējāmies, lai gatavotos tātad čempionātam, bet ne U16 reizē, ne U18 kandidātu reizē, kad bija šīs te izlases, es netiku sastāvā U12-niekā, tādēļ tajā lielajā galējā komandā es nebiju iekļauta nevienā no tām reizēm. Jautājums. Okay.
otrās klases, jā, ja es pareizi piefiksējis ilgi gadi, tomēr vai sports kaut kad arī bija kā mērķis, nu, teiksim tā, maizes pelnīšanas? Man aptuveni 10. klasē likās, kad varētu būt 10. 11. klasa, man bija tās divas izvēles, kur 12. klasa bija šķirošā, man bija tā izvēle, vai nu es rītīgi saņemos basketbolā un tiešām tieku gan izlasē dabūju video materiālus, kurus sūtītu uz ārvalstīm, braucu uz Ameriku, spēlēju un tad tā varētu būt tā kā karjera. Bet, basketbols plus mācības Amerikā. Jā, tā kā dabūt kā to, katru viņiem saucās stipendijas, kur tev visu nomaksā un tu teoretiski spēlē. Un, un es izvēlējos Stabiņu universitāti fizioterapiju. Labi vai slikti? Ļoti labi. Ļoti labi. Tas, vai tas... Nē, protams, tagad, kad mēs esam raidījumā, mēs runājam par Stradiņu universitāti, tā kā, nu, būtu laikam arī muļķīgi teikt, ne, galīgi garām. Bet ir tāds tavs komandas biedrenes, kas ir izvēlējušās šo ceļu sportskā Jā. Maize? Ir tāpat man labākā draudzene, viņa šobrīd spēlē Miami, un jau trešo gadu, tik ilgi, kamēr es esmu šeit Latvijā, viņa ir tur Amerikā, un... Ir citas komandas biedrenes, vecākas gan, kas arī viņām jau tur karjera, kā arī tur ir meitenes, ar kurām man bija izdevība manas pretinieces, tāpat laikā, kad kandidējām uz Latvijas izlases komandu, komandas biedrenes šobrīd arī ir Amerikā un diezgan ļoti lieliem panākumiem tur spēlē. Vai es pareizi saprotu, ka tu seko basketbolam kā sporta veidam? Varētu teikt vairāk nē nekā jā. Tagad nē vai aizņemtība? Man nekad īsti tā nav bijis, jo man vairāk patīk pašai darīt nekā skatīties un tur novērot tur cilvēks, kas ko ir sasniedzis. Es nezinu, vai man justies vainīgai par to vai nē, bet ir kaut kāds lietas, kurām es no NBA sekoju kaut kādas komandas Latvijā reizē. Nu, tā, tos lielākos sasniegumus arī sekoju līdzi. Vai tai pašai TDT Rīga komandai, ko es uzzinu, vai mūsu Stradiņu komandai, ko es uzzinu, kā viņiem veicās, bet tā ļoti, ka es visu laiku sekot līdz tā gan ne. Mums tie viens tāds no Latvijas, no Liepājas tāds slavenāks Jā, nu to, vīriets, garu, to vīriets, garu es arī zinu. To garu tu zini, bet tad viņam tā kā Facebookā varbūt pat esi sekotāji. Biju, bet vairs nē. Ok. Varbūt arī esmu, es neatceros. Viņam varbūt bija 999,999 un viens pietrūk, un tu tā bija, kas aizgāt. Es domāju, ka viņš nepārdzīvos. Labi. Iespējams, kādreiz mēs varbūt mēģinām viņu šeit dabūt, bet kā viņš te apsēdīsies mūsu studijā? Nu, apsēsties jau viņš varēs, kā viņš... Kā viņš runās? Kā viņš piecelsies un pastaigās, bet nu... Jā, duris vajadzēs laikam pārbūt. Labi, kā saka, lai viņam veicās un lai veicās Latvijai, lai viņam veselību un, ja es pareizi izpratu un izlasīju, tad... Tas, ko tu esi iemācījusies, arī tai skaitā iemācījusies no basketbola, tas tev vairāk vai mazāk nodara arī studijās. Tā ir? Jep. Cik ļoti? Vai, teiksim tā, ja salīdzina ar kursabiedriem, nu viņi jau visi nav noteikti spēlējuši basketbolu. Neviens. Man viena grupa, man pat grupas biedrene ir manā... Sāncens no Valmieras manu vecumu. Sāncens? Bet izbijusie tagad Sāncens. Bet, nu, ir basketbols viennozīmīgi, gan tie paši treniņi, gan tā disciplinaritāte, gan, es nezinu, tā komandas sajūta, kā tu sadarbojies ar cilvēkiem arī tīši speciālitātei, kas ir fizioterapija, ja tev ir bijuši kādas traumas pašam vai komandas biedriem, uzreiz tā izpratne rodās par to visu, nu, no pieredzes, līdz ar ko tas bija tiešām liels iegūms arī tam, lai uzsāktu fizioterapijas. Vīzija par nākotni, vai tas ir pieļaut tādu iespēju, ka tu varētu, zinu, vai komandai ir vajadzīgs fizioterapeits? Jā. Vai tu varētu būt kādai arī basketbola komandai? Ir tāds variants? Sākotnēji es gāju ar tādu domu, kad es 11-12 klasē izlēmu, kas vēlos fizioterapiju studēt. Taču uzsākot studijas domas ļoti mainās, tik līdz tu redzi, cik daudz iespējas tev ir.
Un es domāju, ka kādu brīdi noteikti varētu, jo man arī vēl projām ir nu, labs kontakts ar savu treneri un, un citi kontakti, kas varētu dot iespēju, ja piekristu, protams, kas varētu būt fizioterapeits kādai komandai. Bet es noteikti atļaušos izmantot arī citas iespējas, ja man dzīve piedāvās. Dzīve ir brīnišķīga, dažreiz piedāvā ļoti daudz ko, dažreiz, diemžēl, neko, bet mēs liekam uzsveru uz to, ka piedāvā iespējas. Šis ir redzījums talants tev līdzās, ciemos ir Linda Skulme un mums arī ir viesos Zirdziņš, kurš jā, simbolizē studējošo pašpārvaldi, bet par to pēc pauzes un pauzē viegli un plūstoši mēs pāriesim uz studējušo pašpārvaldes tematu un fukši viena no studentu dzīves lielākajām atrakcijām un, protams, arī Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldu to organizē. Es nezinu, vai 25 gadus, bet es pieļauju iespēju, ka visi tie nosaukumi, kas ir bijuši Stradiņu universitātē no 50. Gada, 1950. Gada, tur studenti ir svinējuši visos laikos. Un mums ir tāds YouTube kanālā atrasts fails, studējošo kanāls, raugies plašāk. 2012. Gada 9. Oktobrī mudināja piedalīties fukšu balē, un tur, kur ir klusums, tur iedomājieties, ka tur runā Stasis, kurš šodien studijā gan nav ieradies, jo sēž skapī izstādē. Čau, te raugies plašāk. Šodien mēs noskaidrosim, cik daudz un ko students zina par mūsu šīs piekdienas lielo notikumu fukšu balle. Čau, kā tev sauc? Vadims. Mans sauc ir Arnis. Monte. Mārtiņš. Rūta. Lauma. Marija. Arturs. Karlīna. Čau, Rebeka. Mans sauc Erta. Mans sauc Mārtiņš. Sarma. Jānis Vētra. Dita. Renāda. Katrīna. Vai zini, kas notiks šo piekdienu? Fukšu balle. Jā, un pēc tam? Fukšu balle. Protams, bet kurš to nezinu, būs fukši? Jā, piekdienu notiks fukšu balle. Jā. Fukši. Fukšu balle. Iesveitības. Fukšu balle. Šo piekdienu pēc mācībām būs ballīt. Par, kā par godu? Pirmkursnieku iesveitībām. Aha, un kur notiks balīt? Monster parkā. No sākuma pulcēšanās notiek sporta bazē Brīzemnieku ielā, un tad notiks balīt Monster parkā. Nav nejausmas. Bali, fukši notiks Arkadijas parkā, un balīt notiks Monster parkā. Monster parkā? Monster parkā. Ideāli. Vai tu varētu uzaicināt visus balēt gribētājus uz šo brīnišķīgo pasākumu? Mēģināšu. Darīšu, ko varēšu. Tagad. Nāciet visus fukšiem, obligāti. Lūdzu, nākiet uz fukšiem, būs baigi forši. Iztusēsim. Jā, es uzveicinu pilnīgi visus pirmām kartām, jo visus fukšus, kuriem ir ielūgumi par brīvu, kā arī visus pārējos ir savus studentus. Visi ļoti laipni aicināti piekdien iesveitībās un pēc tam arī fukšu ballītē Monster parkā. Tātad, mīļie pirmkursnieki, esat mīļi aicināti uz fukšu ballīti. Un ne tikai fukšu ballīti, bet arī pašām iesveitībām Arkādijas parkā. Nāciet visi uz ballīti. Protams, droši nākt un kārtīgi izballēsimies Monster parkā. Tusiņš Monster parkā. Tā ir tā fukšu ballīti. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums talants tev līdzās. 25 gadi studējošo pašpārvaldē. Nu, apbrīnojam laiks skrien. Es jau pieminēju, ka mums ir viesos uz galda zirgs. Originālais zirgs, kas simbolizē Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldi, ir melnā krāsā. Mediķi veic eksperimentus. Un klons ir nedaudz mainījies un arī piestiprināts par to zirgu.
Stāstīsti kaut ko, zini, pastāstīt, kāpēc tieši zirgs? Zirgs jau oģināli ir tas, tas neoficiālais logo, ir tas zirdziņš aplītī, par ko es nesen no kādas vecbiedras uzzināju, ka viņas valdē, kas bija 2006. Gadā, viņas pašpārvaldes priekšsēdētājs, bijis labos draugos ar Risebas priekšsēdētāju, un tad viņi vien vakar sēdējuši, kaut kā tur kaut ko zīmējuši, skricelējuši, un beigās ir sanācis tas zirdziņš aplītī, kas arī bija tas pajāt vārda dzimšanas reize. Un tad viss saistījās ar zirgu, un tas otrs melnais zirgs šobrīd gatavojās vakara ballei, un šis jau nav nemaz tik, tik pēļams, jā, un šis arī ir bijis, esmu redzējis pat bildes no citām dzimšanas dienām, kur es vēl nebiju pašpārvaldē, uz šī zirga pozēja un cēdēja un taisīja bildes, un tā, ka var pasīties arhīvā. Meklējiet avotos, jā. Jā. Nu, paudzes laikā par fukšiem, arī jāsaka, vēsturiska persona uzstājās Jānis Vētra, ne tas, kurš rektors. Es nezinu, vai tur ir radniecības saites, bet arī studējošo pašpārvaldi ir vadījis Jānis Vētra. Un meitene vārdā Rebeka Rozentāle, arī Stradiņu universitātes studenti, šobrīd strādā Latvijas Radio. Katrā gadījumā Stradiņos jau ir daudz slavenību. Kalve bijusi un Stradiņi jau ar svinēšanu, teiksim tā, nekad nav atturējušies no svinēšanas. Lasot, nu, es ceru, ka tev kaut nedaudz bija laiks palasīt vēsturi. Kas tev tāds interesantākais trāpījās, ko tu likās, o, ka šitā viņi ir darījuši, varbūt pamēģinām mēs arī? Es varbūt nevaru minēt tādas konkrētas lietas. Man vairāk fascinēja to, kā viņas tika darīts agrāk nekā šobrīd tas tiek darīts un kādas lietas, kādu pasākumu vai notikumu rezultātā mēs esam ierobežoti kaut ko darīt. Tāpat tās, kad agrāk bija arī mums universitātē vestibilā pasākumi, es tagad nevaru iedomāties, ka mums vestibilā būtu kaut kādi pasākumi vai mums ir liela aula, varbūt tāpēc. Arī, jā, bet aulā ir krēsli, tas nav tāda veida pasākumiem. Nezinu, jārāpjās uz skatuves. Jā, varbūt. Un vairāk man fascinēja, varbūt tas tā, nu, nav jau nekur zurdis tas gars un tā vēlme un tas dumpinieciskums, bet nav jau vienmēr bijis. Tāpēc, ka tā ir agrāk bijis, nenozīmē, ka tagad arī tas jādara principu pēc. Tas ir tā, ka agrāk bija daudz grūtāk un skaļāk jācīnās, lai panāktu lietas. Un tagad jau ir tāds kontakti arī ļoti labs attiecības ar universitātes vadību, ka to visu var panākt daudz mierīgākā ceļā. Bez bļaustīšanās? Jā. Varbūt iekšējais bļaustīšanās, bet iekšē. Ne tā skaļa, kad to pa visur rakstīja avīzēs. Nu, kaut kādā mērā mēs tomēr tagad dzīvojam sabiedrisko attiecību laikmetā, un kā lai to saka, tie konflikti jau bieži vien, nē, nu labi, skaidrs, kas ir lietas, kas jāatrisina Stradiņu universitātes iekšienē, bet tev nešķiet, ka varbūt dažreiz tāds skats no malas palīdzētu, tāds, būt tā kā tāds grūdienis? Nē, nu viennozīmīgi palīdzētu, jo viss ir jau tā, ka tiklīdz neatkāpies un nepaskaties, visu laiku visi vārās tā savā iekšējā zupā, bet tādēļ jau arī ir tie citi cilvēki, ar kuriem var konsultēties vai pajautāt un tad pateikt, kāds tas viedoklis tiem, kuriem ir bijusi iespēja arī ilgāku laiku novērot. Klausījāmies par fukšiem un tur, protams, arī bija daļa, kas par fukšiem neko nebija dzirdējusi un es pieļauju iespēju, ka arī jā, diemžēl arī šobrīd daļa no Rīgas Stradiņu universitātes studentiem varbūt nemaz nav piefiksējusi, ka ir 25 gadu jau jubilēja. Un tā viņi nomācās, un tad viņi saka, o, kaut kad pēc tam kaut ko pamana, kas ir bijis. Facebooks ir, Instagrams ir, listas ir, studiju gadu vecākie, grupu vecākie ir, domes ir, ko vēl? Ko vēl mēs varētu uzbūrt Stradiņu universitātē, lai visi studenti zinātu?
Kamēr tas neskars viņus visciešāk, kur viņi zinās, kad mēs esam tie, pie kuriem vērsties, tikmēr viņi nebūs ieinteresēti, mazam zināt. Varbūt vajag uztaisīt kaut kā tā, lai... kaut ko traku, nu, kas pievērst viņu uzmanību. Nedaudz jāpiegriež skābekli, un tad cilvēki, pagaidz, skābekli vajag. Mm-hmm. Nē, nu, taisnība, jā. Reizēm varbūt vajadzētu, tas būtu mazliet, manuprāt, ļauni tā izdarīt, bet varbūt tas būtu tas, kā piesaistīt vairāk studējušos. Jo tas jau arī ir cīnīties ar to var mūžīgi, un tāpat tās nebūs sasniegt pilnībā visa auditorija, kaut gan tam tā vajadzētu būt. Ka visi apzinās to, ka pašpārvalde ir tā vieta, kas pārstāvēs viņus, un ka mēs būsim tā balss, kad viņiem tā būs nepieciešama. Taču varbūt tas pat ir labi, ka viss universitātē notiek tik labi, nu, no kādu studējošo skatu punktu, un viņus visus tas apmierina, ka viņiem nav nepieciešamība nemazam vērsties pašpārvalde. Varbūt, ka mēs esam tiešām jau sasnieguši tādu kapitālismu līmeni, ka nu, visi ir apvēlušies. Visiem ir ok, visi ir ar mieru sociālajā blokā tik maksāt, necīnīsies par valsts budžetu. Mediķi ir apmierināti ar savu bloku, kas ar kārtību un sistēmu. Nu tā jau nav, ka pilnībā visi ir apmierināti. Protams, vienmēr būs kāds, kas pateiks, un būs tie, kas pateiks, un būs tie, kas atnāks un pašs izdarīs, ja nu kas. Bet... Nezinu, tas skatījums ir ļoti dažāds, un kā jau tu minēji, kas ir tas, kas varētu būt tas īstais veids, kā viņus piesaistīt. Tas ir, man liekas, ļoti individuāli pieeja katram. Sports, studējošo pašpārvalde. Man te divi vārdi ir pierakstīti, no vienas puses individs un ego, no otras puses tas ir komandas darbs. Kā tev izdodās, vai, nu, man no viens puses liekas, ka sportists, nu, skaidrs, ka tas ir komanda, ja tu basketbolu spēlē, tur jāsaspēlējās ir cilvēki. No otras puses, bet ja tur nav kaut kāds tāds bišķi ego, nu, to bumbu taču vajag mest kaut kā pretinieku pastumt malā, vai tas tev noder, kā tas izpaužās, un arī un valdē, taču arī tu jau neizvēlējies, ar ko kopā strādāt. Tieši tā. Nu, viennozīmīgi basketbols iemācīja man to komandas spēli, kas ir nepieciešama arī pašpārvaldē. Un vadīt komandu jeb valdi ir ļoti liels izaicinājums, bet tas bija arī viens no tiem izaicinājumiem, kur es gribēju ņemt kandidējot uz priekšsēdētāju, jo katrs šis cilvēks, viņš ir... ar savām īpatnībām, rakstura iezīmēm, un katram ir nepieciešama tā individuālā pieeja un saprast, kā tur viņi strādās, lai dabūtu no viņa maksimālo viņa iespēju robežas. Un tas ir ne tikai viņam izaicinājums, bet arī izaicinājums man izprast viņu un saprast, lai darbi notiek nevis tā visus vietas. Stingra vadītāja? Nu, to, lai spriež valdes locekļi. Kā tev pašai šķiet, nu, teiksim tā, lai izsistu kaut kādas lietas, lai notiktu, jo, nu, es tā pieļauju iespēju, ka, nu, ja ir šī trešā lielākā augstskola, nu, studentu skaits, es jau te baidos tos tūkstošus saukt, jo katru reizi ir atkal kāds izlaidums noticis, tad ir mazāk, un tad ir vairāk, laikam, nu, pāris 7000. 8400. Tas šobrīd, šā brīža oficiālā statistika 8400. Nu, super, nu, labi, tur ir 2000 ārzemnieki, jā? Apmēram, nu, 6000, teiksim, tā, vietējie. Nu, ārkārtīgi liela grupa. Un visi saka, ka gribēst. Un Linda, putriņi visiem varbūt nesanāk. Vai kā tur ir? Un pasākumu daudz? Nu... Jā, pasākumu daudz ir cilvēki ar prasībām studējošie, bet man ir tā tendence, ka jā, vajag, lai visi ir apmierināti. Tas to ļoti grūti sasniegt, un tas patiesībā ir arī... Vai dabāmas kaut kas tāds ir? Jā, un tas arī ir pašpārvaldes stratēģijas vīzija, ka, vienmēr, ka visi kādu dienu būs apmierināti. Bet tas ir kaut kas, uz ko tiekties, un ja vajag pateikt kādu stingrāku vārdu, nu, tad vajag, tur nav variantu. Un ja vajag būs stingra, bet tikai ar iemeslu, nevis bez pamatotu iemeslu. Iemeslu vajag? Kādu iemeslu? Kā, ja, ja studentiem sāp, tad, tad Līna par to pateiks. Labi, es ceru, ka studenti, kas arī klausās, vispār, kas mācās Rīgas Tradiņu universitātē, nu jā,
iesprings un, teiksim tā, vismaz kādreiz apmeklēs arī studējošo pašpārvaldes mājaslapu, paskatīsies un uzzinās, o, manā grupā ir arī kāds, kurš vada mūs, o, un es nezināju, kas es viņu ievēlējis, varbūt pat tā. Nu, katrā gadījumā temats ir neizsmeļams. Rīgas Stradiņu universitātes studējušo pašpārvaldi, manuprāt, nevar sūdzēties par, nu tā es nerunāšu par naudu, bet nu par iespējām attīstīt idejas. Man vismaz tā šķiet, ir arī birojas, nu ne birojas, bet telpas Vecrīgā. Nu pat visi esam arī izlielījušies visai pasaulē, ka mums ir uzceltas brīnišķīgas jaunas, jauna dienesta viesnīca. Protams, izmaksas, tur dzīvot ir arī brīnišķīgi lielas un tā. Cerams, ka tur dzīvos daudz ārzemju studentu un tā, un naudiņi nāks. Bet vai ir kaut kas tāds, ko nu, no gadu uz gadu varbūt nu, neizdodas dabūt gatavu? Un ka vēl pietūkst? Nu, bišķiņi tā, tur tā kā vinīgi pūkam, nu, baloniņi tur kaut ko vajag vēl pielikt, lai piesietu. Nu, grūti teikt, jo katrs tas pašpārvaldes biedrs iet ar to savu ceļu pašpārvaldē, un katram ir tas savi novērojumi. Citi teikt, ka mums trūkst tie studējošie, kas nāk to ar iniciatīvu, nu, tie skaitāmie aktīvisti, kas nāk darboties un gribētu tālāk iesaistīties. Citi saka, ka trūkst kaut kādu lielo panākumu, bet es uzskatu, ka viss nāk tad, kad tam ir jānāk, un viss notiek tad, kad tam ir jānotiek. Līdz ar ko vienkārši ir jāizmanto šis laiks, lai pēc iespējas vairāk un maksimāli daudz izdarītu, gan ieguldot sevi, gan tā kā darbu risināšanā, gan arī nu jā, visādās citādos aspektos. Kas varētu būt domāts ar sasniegumiem, lieliem sasniegumiem? Manuprāt, kur tā vēl? Nu tie ir tie. Es uzskatu, ka lieli sasniegumi ir tie, kad lielas lietas tiek panāktas sadzirdot studējošo balsi. Tas ir lielie jautājumi gan mediķiem, gan rezidentūrā, gan sociālajā zinātnē, gan visur citur, kad kaut kas tiešām ir sāpīgs un ka tas beidzot tiek atrisināts, ka tas nav tikai universitātes līmenī, lūdzu izmainiet man studiju kursa laiku no 14:00 līdz 15:00, bet tas ir kaut kas tāds, kas ietekmē ne tikai varbūt mūsu universitātes studējušos, bet arī Latvijas studējošos saprotu, vispār. Par ko tu runā un uzreiz domāju, jā, vai tik tas nav tāds varbūt pasapņot, bet labi, kāpēc ne, jābūt lieliem sapņiem. Un iespējams, ka kādreiz būs arī tāds brīnums, ka, nezinu, komunikācijas fakultātes studenti nemaksās? Iespējams. Vai maksās par kaut ko citu? Iespējams, kādu dienu būs tāds brīnums, nevar zināt. Tas varētu varbūt pēc 25 gadiem vēl būt, un mēs varētu satikties šeit vēlreiz. Nē, nu var jau arī cerēt mazliet ātrāk, tomēr jauns rektors varbūt jauna panākuma, jauna izaicinājuma. Ir tāds brīnišķīgs teiciens no Lindas Kulmas mutas Dieva valstī, bet drīzāk to jāsaka Izglītības un zinātnes ministrijas kabinetos, nu, lai nu tā būtu. 25 gadi, skaists skaitlis, tu jau raidījumu sākumā arī pieminēji Latvijas 100 gadi. Nu, es tā esmu mēģinājis dažreiz runāt par vīziju 100 gadi, es tā sabūju, ka tas pārāk traki ir. Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldē uz gadu, tāds sapnīts, mērķītis. Manējais. Tavs vai varbūt es noklausīsies no kāda cita un tad to varētu labi īstenot? Nu, izņemot to, ka 26 gadi būs pēc gada. Ai, es tieši gribētu to teikt. Nē, nu, tas viens mazais sapnis mērķis ir ļoti grūti ir teikt kaut ko lielu, jo esmu ļoti pateicīga par tiem pamatiem, kas ir uzlikti pašpārvaldē gadu no gada likti, būvēti, un tas ir tas, kā mēs šobrīd izskatāmies, pateicoties iepriekšējiem vadītājiem, biedriem un visiem pārējiem, kas pašpārvaldē iesaistījās. Bet mans mērķis ir šajā gadā noteikti šo noturēt, uzturēt, uzlabot,
un tad kaut ko arī no manis ieguldīt un atstāt kaut ko no sevis, ko es varbūt visiem publiski neizpaudīšu, bet noteikti, lai nav tā, ka es pašu pārvaldu atstāju sliktākā stāvoklī, nekā es viņu pāņēmu. Vai, nu ko, nu kā var būt tā, nevarētu atstāt mantojumā portretu galeriju, manuprāt, nav tādas. Tā kā ministru kabinetā ir visi premjerministri, jā, un sejas. Tad katrs var noiet garā un padomāt, lai neteikt skaļa acīs. Padomāt, kas cilvēkiem. Jā, jo 25 gadi ir ilgs laiks, un pateicoties Natālija Šilovai ir mapīte arī izveidota, un arī Rīgas Tradiņu universitātes muzejs ir izveidojis izstādi. Un arī meklējiet internetā vai, ja pagūstat, nāciet uz Stradiņu un arī skatīties izstādi, bet 93. Gada maijā bija rakstiņš, Dacis Kazakevičs rakstiņš, kas ir pirmā studējušo pašpavādes priekšsēdētāja, un jā, raksts saucās nodibināt studentu pašpārvalde. Nu jā, 20. Aprīlis ir tieši šodien, tiem, kam patīk numuri, numeroloģija un visādas citādas brīnišķīgas lietas. 20. Aprīlis ir arī šodien, mēs esam savienojušies ar 93. Gadu, svinam, un es domāju, ka ne tikai 25. Gadu jubilēs ballīte, visas citas ballītes ir jāapmeklē, jo galu galā, kas tad studentu dzīvi bez ballītēm, Šis bija raidījums Talants tev līdzās, un noslēgumā, parasti visos raidījumos noslēgumos himnas nav, bet šis būs tāds raidījums, un tie, kas ir kaut kādā veidā dzīvē bijuši saistīti ar studentu dzīvi, zina, ka starptautiski studentu himni ir Gaudeamus Igitur. Latviņu valodu nezinu vairāk neviens, bet nu, zina, ka ir tāda himna. Studējošo pašpārvaldi ir izdevusi kalendāru, dienas grāmatu, tādu, kur var rakstīt, un es atradu, ka tur arī ir Gaudeamus Igitur vārdi, bet saīsinātais variants. Jā, tur saīsinātais variants, un man dārgais avots Wikipēdija man apgaismoja, ka Gaudeamus Igitur ir tik gara himna latīņu valodā, nu, ka to iemācīties nav iespējams, un tāpēc mēs piedāvājam vienkārši izskaņā noklausīties brīnišķīgu latviešu latīņu dziesmu, Svinām priecājamies. Paldies Lindai Skūmē par viesošanos. Paldies par uzņemšanu. Un līdz citai reizei.
kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās.